Sēdi vienā tie, kas mīlu, neicina,
izcēlies karu un nogurinis strīdi mūsu starpā. Vai ne no šeitienes, no iekārējiem, kas cīnās jūsu locekļos? Jūs iekārojiet, bet jums nav. Jūs nogalināt un apskaužat, bet nespējat sasniegt. Jūs ķilgojaties un vedat strīdus. Jums nekā nav tādēļ, ka jūs lūdzaties. Bet, kad lūdzaties, jūs nesaņemat tādēļ, ka slikti lūdza, gribētam apmienāt savas iekārtas. Tie ir svēto rakstu vārdi. Jēzus
ieraudzīja pie muitnieces sēžam cilvēku vārdā Matejs un sacīja viņam seko man. Šī notikuma vislavenākais attēlojums iespējams ir Karavadžo gleznā svētā Mateja aicināšana. Tā atrodas nelielā kapelā Romas svētā Ludviķa francūža baznīcā. Šogad man bija arī pavasarī laime apmeklēt šo dievnamu un arī redzēt šo svētu gleznu. Interesanti, ka viņa atrodas tādā puskrēslā, kur šajā kapelā, lai to redzētu, lai iedegtos gaisma, kur ir jāiemet monēta. Kāpēc tad Matejs ir Jēzus apžēlots? Tādēļ viņš, kā zināms, bija līdzīgs, un tā tolaik bija visai pretrunīga, pat grēcīga profesija. Romieši bija okupējuši Palestīnu, un viņiem, protams, vajadzēja no tās ievākt nodokļus. Tiesības ievākt nodokļus viņi izsolīja vietējiem cilvēkiem. Līdz ar to tie, kuri ieguva tiesības ievākt nodokļus, iemantoja dubultu neslo, kā tie, kuri sadarbojās ar romiešiem, un arī kā negodīgi cilvēki. Kāpēc daudzi muitnieki patiešām bija negodīgi? Jo viņiem bija romiešiem jāatrod noteikts nodokļu apjoms, bet cik pa virsu viņu paņēma, tas bija uz viņu sirdsapziņas. Un daudzi, protams, paņēma pa virsu daudz. Tādējādi iedzīvojās bagātībā. Viņi ne tikai iemantoja neslavu kā negodīgi cilvēki, bet arī bija izslēgta lielā mērā no reliģiskās dzīves, dēļ ciešajiem kontaktiem ar romiešiem, kas ir pagāniem, un ar viņu naudu. Tas līdz ar to nozīmē arī saskarsmi ar nešķīstu lietu, un muitnieki palika rituāli nešķīsti pēc jūdu reliģiskajiem. Kas notika pēc tam, kad Jēzus bija teicis Matejam seko man, un Matejs bija uzreiz cēlies? Redzam, ka Mateja atbilde uz Kristus aicinājumu bija tūlītē. Viņš uzreiz piecēlās un viņam sekoja. Otrkārt sastapis Jēzu, Matejs uzreiz nodarbojas ar evaņģelizāciju. Viņš iepazīst Jēzu, uzreiz rīko maltīti, kur bez kunga piedalās arī Mateja kolēģi, muitnieki un arī farizeji. Abām šīm kategorijām bija vajadzīga atgriešanās. Muitniekiem no krāpšanas, iespējams izlaidīga dzīvesveida dēļ bagātības, bet farizejiem bija vajadzīga atgriešanās no paštaisnuma un citu nosodīšanas. Līdz ar to Matejs mums šodien ir skolotājs. Viņš māca, ka Jēzus nevienu cilvēku neizslēdz no savas draudzības. Un ka tie, kuri šķiet ir stāvāk no svētuma, var kļūt par paraugu, kā pieņemt Dieva žēlsirdību un iedošanu. Otrkārt, Matejs mums māca arī izlēmīgu rīcību. Viņa gadījumā tas bija atgriežoties no grēcīgā dzīvesveida. Un cik gan mums bieži ir ierasts uzreiz tā izlēmīgi neatteikties no grēka. Mums ir ierasts bieži ar grēku auklēties, jo negribās atvērsīties no tā, jo šķietami taču šķiet, grēks ir piedalcības. Treškārt, Matejs mums iedrošina izmest makšķeres mūsu draugu, paziņu un radinību nekristiešu vidū, citiem vārdiem evaņģelizēt. Un tas var nozīmēt, piemēram, kaut ko paskaidrot par ticību, parādīt,
vai uzaicināt uz kādu lietu, kādu pasākumu, kur arī kāds mūsu draugs paziņa var arī sastapt Jēzu. Un to var vislabāk veikt, pateicoties tieši jau mūsu izveidotajām attiecībām. Mūsu dienās tāda veida evanģelizācija, protams, arī var veikt internetā kādos sociālos tīklos. Ko tad Matejs ieguva, ko viņš zaudēja, sekojot Kristu? Viņš zaudēja vērtu un arī ļoti ienesīgu nodarbošanos. Bet ieguva tomēr sirdsapziņas mieru, ieguva aizraujošu tālāko dzīvi un galu galā nemirstošu slavumu un godu kā Dieva svētais. Bet vienu lietu gan viņš nezaudēja, viņš paņēma no muitnieka galda rakstāmu, citiem vārdiem rakstīt prasa. Diezin vai kāds no 12 pārējiem apustuļiem, piemēram, Galilejas svētnieki prata rakstīt un salikt skaisti vārdus kopā. Bet Matejs to prāta, un šis cilvēks, kuram Arots bija iemācījis rakstīt, izmantoja šo iespēju, lai sastādītu pirmo Jēzus mācības rokas grāmatu, ko var ievietot kā vienu no vissvarīgākajām grāmatām, ko pasaulē kad ir lasījis. Tas ir Mateja evaņģēlijs. Tas ir brīnišķīgs piemērs, kā Jēzus Dieva darbā var izmantot jebkuru dāvanu vai prasmi, ar ko viņš cilvēku ir apveltījis. Matejs pēc Jēzus uzkāpšanas debesīs vispirms sludināja Palestīnā, bet tad devās uz Sīriju un Etiopiju. Viņš ir tieši Etiopijā arī miris mocekļa nāvē. Baznīcas vēsturnieks no pirmajiem gadsimtiem Eusebijs raksta, ka tad, kad Matejs bija sludinājis starp jūdiem, tad, kad viņš nolēma pievērsties arī citām tautām, viņš nolēma atstāt jūdiem to, ko viņiem sludināja, viņu mātes valodā. Un tas bija, protams, Mateja evaņģēlijs. Kā izrādās, tas sākotnēji bija rakstīts vai ebreju vai aramiešu valodā. Šis variants senākais no evaņģēlijiem ir zudis, bet mūsu rīcībā esošajā sengrieķu valodas variantā mēs tik un tā dzirdām šo pārliecinošo Mateja balsi, kas aicina arī mūs piecelties un apņēmīgi sekot Jēzu. Āmen. Piecelsimies un apliecināsim ticību. Es ticu uz vienu Dievu.
lūgsim par svēto baznīcu un tās kalpiem, Dievs vadi viņu svētā gara gudrībā un mīlestībā. Mēs tevi mums
dzīvojas un stiprinās ar apustoļu mācību. Savu Jēzu Kristu mūsu kungu. Thank you.
ļaujiet mums saņemt mantojumu, kopā ar tēviem izvēstētājiem, ar visvētāko jaunāko Dieva mācību, ar svēto izvēstu dinastiju laimi, ar tēviem svētajiem apostoliem un kurpīniem mūcītiem, un visiem svētajiem, kas mums palīdz pastāvīgi aizdarījumot pie Tevis. Mēs Tevi lūdzam, Kungs, lai šis mūsu izlikuma upuris mēs visai pasaulē mieru un vēstīšanu. Stiprini dzīvība un mīlestība, visu savu pastāstu šīs zemes vērtības, savu kāru un mūsu pavestu Francisku, un mūsu biskapu Zbigniju, biskapu Andris, visus biskapus un garīdzniekus. Kā arī savu tautu, ko esi atvietis, esi labvēlīgs savai saimē, kas ir nākusi kietīvis ambušana, bet pie sevis labais Dievs, arī tos savus bērnus, kas ir tālu no Tevis, et mūsu nomirušos brāļus un māsas un visus, kas tava žēlastība aizgājuši šīs pasaules. Uzņem savu valstību, kur arī mēs ceram kopus, lai vienmēr skatītu savu tavu godību, caur Jēzu Kristu mūsu kumu, caur kuru tu pasaulē ir visu labo.
Es neesmu nācis aicināt taisnīgos, bet grēciniekus, saka Kristus.
Amen.